Trešā skolas klase, vecākā grupa, daudzīgā. Pirmā vieta – Poļakova Viktorija. Otrā vieta – Sniegova Nikola. Trešā vieta – Nagla Milāna. Ceturtā vieta – Polonova Daļana. Piektā vieta – Ivaļova Kina Elizaveta. Sestā vieta – Murzaikina Karina. Dalības brīves. Viktorija Rāpe, pirmā vieta – Poļakova Viktorija. Otrā vieta – Nagla Milāna. Trešā vieta – Poļakova Viktorija. Dalībnieks brīves. Viktorija Rāpe, pirmā vieta – Holokova Darjana. Otrā vieta – Petersene Alina. Trešā vieta – Stucka Elīze. Dalībnieks brīves. Viktorija Rāpe, pirmā vieta – Poļakova Viktorija. Otrā vieta – Smirnova Nikola. Trešā vieta – Ivaļova Elizaveta. Dalībnieks brīves. Sveicin pārējās trešās sporta klases vecākās grupas dalībnieces – Agūpova Karolīna, Petersen Alīna, Lauska Rūta, Stucka Elīze. Trešā sporta klasa vidējā grupa – Daudzīņa. Pirmā vieta – Molotoka Taisija. Otrā vieta – Palinska Anna. Trešā vieta – Paklāgina Aleksandra. Ceturtā vieta – Golnak Aleksandra. Piektā vieta – Grunga Marija. Sestā vieta – Novak Eskobedo Izabela.
nelīdz Rīgas. Vingrovā rāpa pirmā vieta Molotoka Daisija, otrā vieta Vaklāgina Aleksandra, trešā vieta Bolinska Anna. Dalībnieces Rīgas. Vingrojumā ar Bogu. Pirmā vieta – Polīnska Anna. Otrā vieta – Novak Eskovēto Izabela. Trešā vieta – Pavligo Marvai. Dalībnieces Rīgas. Vingrojumā ar Vālē. Pirmā vieta – Molotoka Daisija. Otrā vieta – Gorna Aleksandra. Trešā vieta – Vaklāgina Aleksandra. Dalībnieces Rīgas. Sveiksim arī pārējās trešās sporta klases vidējās grupas dalībnieces. Pavligo Varvara, Kučenoka Arīna, Sošnikova Valērija, Rebronova Tereda, Klasausko Auguste, Sekolauska Annika. Sveiks! Trešā sporta klasē jaunākā grupa – Daudzīņā. Pirmā vieta – Raciņa Aleksandra. Otrā vieta – Zemalona Kova Ksenija. Trešā vieta – Galvieva Pāvara. Ceturtā vieta – Manuilova Jūzabrīna. Piektā vieta – Filova Marina. Sastā vieta – Vasīnova Viktorija. Dalībnieces Rīgas. Vingrojumā ar Apli. Pirmā vieta – Zavaronkova Ksenija. Otrā vieta – Galieva Vārvara. Trešā vieta – Ponomarenko Margarita. Dalībnieces Rīgas. Vingrojumā ar Vālē. Pirmā vieta – Raciņa Aleksandra. Otrā vieta – Galieva Vārvara. Trešā vieta – Manuilova Elizabete. Thank you.
novembris. Sveistarī pārējās tiešās sportos jaunākās grupas novembris. Panomareko Margarita, Sarana Dārija, Osko Margarita, Amelio Stefani, Virenko Masaris, Elša Kīra. Mūsu sadedzība atbalstītāja Olga Fjodorova. Viņas dāvanas sertifikāts tiek atvainojoties no savu pārmetums. Mūsu sadedzība atbalstītāja Kaina spēcbalvas vingrotājā Petersena Alīna. Rebronaite Greta. Sveicam arī Čakavas novada vingrotāju Aleksandru Bokalītu. Un mūsu sacensību izpēdīja Kovinska Anna.